Johans Gotfrīds Herders ir iespējams viens no visu laiku populārākajiem rīdziniekiem. Rīgā dzīvojis 5 gadus, laikā no 1764. Līdz 69. Gadam. Kā stāsta filozofs Raivis Bičevskis, tieši šajā laikā Herders kļuvis par Herderu. Citiem vārdiem, savu nospiedumu Eiropas kultūrā atstājis, balstoties tajās domās, idejās un intuīcijās un arī piezīmēs, kuras viņš ir sacerējis un kas viņu apmeklējuši ir Rīgā. Par godu Herderam Latvijas galvaspilsētā Vācbaltieši savulaik uzstādījuši arī pieminekli pašā Vecrīgas sirdī pie Doma baznīcas. Tieši viņa idejas savulaik pamudinājušas sakopot un rūpēties par Eiropas tautu mantojumu, literatūru, tautas dziesmām. Šobrīd, kad mēs atsaucamies savu lepni, esam par savu nacionālo valsti, atsaucamies uz savas tautas mantojumu, Herders ir tas, kurš liek priekšā šīs nacionālās kultūras ne tikai kopt, bet arī attīstīt. Ja? Un kā nacionālās kultūras kļūst par nacionālo valstu pamatu. Latvijas un Baltijas valstu kontekstā šis ir īpaši attiecināms uz tautas dziesmām. Latvijas Nacionālās bibliotēkas vadošā pētniece Beāta Paškeviča Herderu nebaidās saukt arī par Dainu vectēvu. Man patīk ļoti Tomam Ķencim bija tāda eseja, un viņš lietoja tādu tēlainu izteikumu, ka Herders ir iestādījis to koku, no kura barons ir taisījis savu Dainu skapi. Viņš ir pirmais, kurš ir pateicis, ka šiem tekstiem ir estētiska vērtība, ka tās nav tikai, piemēram, gramatikas mācīšanās palīga līdzeklis, kā to domāja vecais Stenders. Pētniece atzīmē, ka Herderu vēl varētu saukt arī par visu laiku slavenāko bibliotekāru. Krišs Kairs, Niklavs Rubenis, Latvijas televīzija.